Iedibināja mūsu vadītājs Andris Loks. Jā, pirms tam bija cits formāts, bija saucamie arotbiedrības biedri, bet tagad arotbiedrības biedri ir palicis ļoti maz. Un saucamā LISDA, ja? Latvijas izglītības zinātnes darbinieku arotbiedrība. Bet tādi mači arī kādreiz bija, kur spēlēja 6-6, šodien ir 11 komandas. Dažādi novadi Liepāja, Daugavpils, Smiltene, Rīga, 4 komandas no Rīgas. Nosauca no Latgales, tātad Nautrēnu vidusskola arī no Latgales. Varbūt kādu nenosauc. Kādi ir noteikumi? Jābūt obligāti skolotājiem? Startē skolotāji, tehniskie darbinieki, treneri, sportskolas treneri un direktori. Pēc tam ir turnīrs tajā Igaunijā, Leiska Vīlandē. Vispār laikam tas 3+3 ir nošpikots no Igaunijā. Jo arī šogad vidusskolu kausā, kas notika šeit, mēs mainījām formātu, jo spēlējām 3+3 arī jaunieši. Tagad pieauguši arī tādā pašā formātā. Turnīrs notiek 9. reizi šādā formātā. Un nākošais gadu būs 10. reize jubilejas turnīrs. Visi laipni aicināti. Mums ir tā 1, 2, 3 sporta skolotāji un interešu izglītības, volejbola treneri. Tad mums ir sākuma skolas skolotāji un ir viens mazais direktors. Mēs pirmo reizi sanācām kopā, bet par cik mēs esam skolotāji var un māk un visu un dara visu, tad mums nav problēmu saspēlēties uzreiz uz vietas uz lauka spēles laikā. Mums ir visās vecuma grupās komandas, sākot no pašiem mazākajiem līdz pašiem lielākajiem. Spēlējam arī volejbolu pēc programmas sporta stundās. Volejbola tradīcijas visu mūžu ir bijušas. Un kāpēc nevar skolotāji uzspēlēt? No 4. līdz 12. klasē pulciņš. Ļoti atbalstāmi un patīkami. Mēs varam apliecināt sevi, ka mēs vēl kaut ko varam un spējam. Vienmēr esam bijuši līderos pirmajās pozīcijās. Ne pirmajās, Trīnieka, godalgotās. Un esam pārstāvējuši Latviju godam Igaunijā. Tur mums pārsvarā 1., 2. vietas. Jā, tur arī līderi. Komanda mums ir burvīga, spēlējam jau ilgi. No Nautrēnu vidusskolas Rēzeknes novads un no Maltas vienas. No Maltas skolas, mēs visi no Nautrēnas. Gan satikšanās ar komandu draugiem, ar citām komandām, jau mēs pazīstam viens otru. Tā ir sava veida patīkama atpūta. Mēs esam 2 sporta skolotāji, Edgars un Zanda. Tā mums ir amatniecība, Digis, Līga, mūsu labākā matemātikas skolotāja. Tā mums ir Vāris, IT un arī matemātika. Arī matemātika. Dizains. Arī dizains, jā. Un Līga. Un sākuma skola. Pārsvarā ir sporta skolotāji, bet ir arī lietvedība, datorspeciālisti. Priekšniecība, ja? Priekšniecība ir. Negribu samānīties, kuras vietas mēs toreiz dabūjām. Mēs arī uz Igauniju braucām. Šoreiz kolektīvs ir mazliet nomainījies. Vieglaitīgs treneri, vieglaitīgā šķēpašanā, skriešanā, lekšanā. Kolēģi, volejbola treneri, mums vēl te ir volejbols un arī skolas skolotāji, sporta skolotāji.
ar speciālām vajadzībām. Volejbolu mēs nespēlējam valsts mērogā un pilsētas mērogā, mēs spēlējam savā starpā, bet tomēr Pirmkārtām liela skola, mums ir pāri 2000 skolēni, daudz pirmo klasīšu un ir atsevišķas 3 ēkas, kur mācās gan sākuma skolā 4. klases, gan arī 6. un 7. atsevišķa skola, un tad ir vidusskolas ēkas. Tā ka mums ir ļoti liela skola. Mēs ar skolēniem citreiz reizēm ar vecākām klašu grupām uzspēlējam, tā ka kaut ko jau daram. Bērni mums arī spēlē gan Rīgas volejbola skolā, gan spēlē basketbolu Rīgas Ilgos sporta skolā un futbolu trenējās. Tā ka mums ir komandas ar no skolēniem arī var izvēlēt. Sporta skolotāji, mums ir latviešu valodas skolotāji, mums ir japāņu valodas skolotāji, un sporta skolotāji. Viņi tā pateikt, cik stundas, kā sanāk. Brīvajā laikā ļoti daudz spēlē volejbolu. Galvenais pozitīvas emocijas, un skolotiem arī jāizkustās kādreiz. Mums jau ne pirmā uzvaru, vai ne? Mums jau kaut kāda... Cik mēs piedalāmies, tikai uzvarasim. Tā kā paldies mums komandas biedriem un sponsoriem, jā, un visiem pārējiem. Balzām mums ir lielākais paldies. Paldies līdzutējiem, paldies arī organizatoriem, jā, katru gadu organizē, saņemās un tiešām superīgi, un arī Ivaram Māliņam, Cepurinos, kas uzņemās visu organizēt, tā kā visi cieņi cilvēkiem, kas uzņemās.